Do you like what Trinidad offers? Do you like what Trinidad offers? Like Mastrata. Es runāju par tiem, kas ļoti, ļoti, teiksim, ilgstinās. Faktiski, nu, jūs esat, varbūt, viņus dzīvē saskatāt kādu, kurš raksta bakalauru ar mani darbu, viņš saka, manam tagad laika es nevaru iet uz tusiņu, man jādas darbs. Un viņš raksta darbu? Viņš mazgāt draugs vispārējo, bet pārējiem saka, manā laika tagad man jādas darbs. Bet tas darbs notiek raksta. Tas ir atkarīgs no tā, ko piedāvā. Kas? Tas atkarīgs no tā, ko piedāvā. Tas atkarīgs no tā, cik veiksmīgi piedāvā un kā, jā. Varbūt, varbūt. Bet būtībā ļoti bieži, tad ir tā, jā. Un kas bija interesanti, kad pētījums parādīja, ka studenti, kas raksto darbu, ieplāno savu laiktusiņiem, balītēm, pasākumiem un visam pārējiem, viņi to darbu uzraksta laikā. Un tie, kas visu laiku saka, man jāreiz darbs, man jāreiz darbs. Un neko citu nedara, viņi to pabeidz varbūt pēc gada vai diviem. Nu vēl. Tas bija tas video. Un tāpēc te parādās tas, ka tev jābūt te. Pārēj. Aizdomīgs klusums zālē. Aizdomīgs klusums. Vēl nesam atgruši? Tikai kas, ka es gribu. Tas sliktākais, kas var notikt ar to vilcināšanos, ka cilvēks noliek malā dzīvošanu. Un pēdējās, bet viņš noliek malā dzīvošanu kā tā. Viņš vairs, nu viņš dara kaut ko, viņš darbojās, bet īsti viņš no sirds nedzīvo. Viņš nav iekšā. Un viņam zūd radošums, viņam zūd, jo visa kā ir daudz, un netiek ar to galā, un ar to netiek, ar to netiek, ar to netiek, un tad noliec malā, un tu ne, nu, un tā sajūta ir, ka tu nedzīvo pie īsta. Jā? Nu, no tas spēles elements. Protams, kādam tas var būt pārējoši, kaut kādās situācijās, jā? Bet tas ir tas slidākais. Īstenlīgi, protams, atveic darba kolēģis, izmantojot vairāk atvaļinājumu, esot veselīgāk un paveicot vairāk nozīmīgu uzdevumu. Tam viss ir tā daudzvietība. Tas, ka kāds saka, es jau 5 gadus lēdzu visu atvaļinājumu. Ok, tā problēma. Žēl. Bet tur ir tas, ka tie izcelnieki tomēr piespiešu sevi atiet no tā un atrast citas lietas. Viens būtu tikai darbs, darbs, darbs. Jā, bet viņi, teiksim, liek tajā to iekšu. Protams, viņi ir apņemšanās darboties bez vainas sajūtas uzlabos jūsu pašsajūtu atjaunos motivāciju radošanu un enerģiju visās dzīves jomās, kas nodrošinās darbu kolektīvā. Tātad nejusties vainīgam par to, ka es tikai aizgāju izklaidē. Tas ir tas mērķis. Tātad nejusties vainīgam par to, ka es nevis strādāju, man ir kāds pasākums ar ģimeni. Vai laiks sev. Kas tik ļoti, man liekas, lielākajā daļā pietrūkst. Laiks sev. Stāstīju, ka man brīvdienās ir, es ar suņiem neju par mežu, tagad no rīta, tad ir laiks sev. Cilvēki teica, tas nav laiks sev, tas ir laiks suņiem. Kas tad ir trīs galvenie šķēši, par ko runā grāmatā? Nu, pārāk, tātad tās bāles un pārāk daudz viss kaut kā, bāles no izgāšanās un bāles no pabeigšanas. Un pirmais, ko viņi saka, kas var palīdzēt trīsdimensionālā domāšanā, kas būtu izmantot. Pirmkārt, lai tiktu galā, ja kuru projektu vai uzdevumu nepieciešams izprastā izmēru, ilgumu un cik nu, dziļumu, to apjūtu. Ja? Otrais, reversais kalendārs, ja mēs runājam par lieliem projektiem, tad tas, ko iesaka autors, sākas sāciet no tā brīža, kur ir tas mēģis pabeigt. Un tad ejiet soli atpakaļ, nevis uz priekšu, bet no tā soli atpakaļ, kas bija iepriekšējais solis, kas iepriekšējais, līdz jūs nonākat līdz šodien. Tātad nevis skatīties uz priekšu, bet ģenerēt to ceļu no otras puses. Ko tas dod? Tas dod to sajūtu, ka es vienreiz no tās puses jau esmu izgājuši. Un tā
tādas vārdas, tad koncentrējies uz tuvāko soli, daudz vieglāk. Ja? Tātad no otras puses kalendārs ir. Reversais kalendārs. Un trešais, jūs kontrolējat termiņus, nevis kāds atnāk no augšas un saka, tagad tas jā, man tas jā, nē. Mums ir plāns un es kontrolēju tos termiņus, es sevi pēc šī projekta, sevi pēc šī plāna. Tad es par to atbildu, es esmu atbildu. Un es esmu tās, kas tad saskaņo, vai mēs mainam vai ne. Tad būt kontrolētāk. Tā nākamā lieta, ko viņi saka, uztraukums, kā iedarbība. Uztraukums faktiski brīdi nu, par briesmām un radu darbību, lai no tām izvairītos. Ja mums sākās uztraukums pie kaut kāda liela projekta, pie kaut kāda uzdevuma, tad tas brīdi par kaut kādu sarežģītību vai par kaut kādu izaicinājumu. Un vilcināšanās ir neveiksīgs veids, kā cīnieties ar uztraukumu, jo tā iesaldē darbību un vienkārši atdo vairāk satraukumu. Tas galvenais šeit ir nu, sākt un darbīt, nevis vilcināt. Esat saskārušies, tikko jūs sākat darīt, tikko jūs uzsākat, tāds vilciens sāk kustēties. Jo svarīgākais tajā visā ir tā uzsākšana. Viens solis, divi soļi, nu, svarīgi sākt kustēties. Un viss, tad aiziet. Un mēs vienmēr varam jautāt pie šī, kas ir sliktākais, kas var notikt. Nu, mēs varam izkalkot. Kas ir sliktākais, kas var notikt pie šī izaicinājuma, par ko mums ir uztraukums? Ko es darīšu, ja sliktākais tiešām notiks? Kā es samazināšu sāpes un došos tālāk, ka cik vien lielu laimu sajūtu iespējams, ja sliktākais notiks? Kādas būs manas iespējas? Ko es varu darīt tagad, lai samazinātu iespējas piepildīties sliktākajiem variantam? Un vai ir kas, ko es varu darīt tagad, lai palādinātu iespējas sasniegt un vienu? Un tie ir tie jautājumi, kurus mēs varam uzdot, vai ir atpakaļ? Jā, viši ne. Tie ir tie jautājumi, ko mēs varam uzdot, tad, ja mums rodās šis uztraukums pie kaut kādu projektu. Iziet cāri šiem sešiem jautājumiem un paprasīt sev. Tas ir tas, ko autori iesa. Un tad ir uztraukums, tas ir laba zīme, tas ir kaut kāds izaicinājums, tas nav nekas slikts, bet vilcināšanās neko nedos, es vienkārši varu atbildēt uz šiem jautājumiem, lai saprastu, kur es esmu un kāda ir tā situācija. Un tas trešais solis ir neatlaidīgs sākums, vienkārši piespiesis sev sākt darīt. Un tas sākums ir svarīgi. Un nav svarīgi, kā, šeit nav svarīgi, kā jums iznāk. Šeit nav svarīga kvalitāte. Šeit ir svarīgi darīt. Jo tikko jūs sākat darīt, tā tas atkal ritens iegriežas. Un bumbu vēl. Tad vēl, nu, un tas instruments, ko autori var piedāvāt, tā instrumenta ir sauc par neplānu, unshadow. Neplāns, nu tā esam pārtulkojā. Es domāju, kā viņi nosaukt, viņš saucās neplāns. Jums viņš ir, mēģināsim viņu mazliet paspēlēties. Jums ir viens paraugs, kas ir neplāns. Un arī tāda tukša lapa, kur ir viss medēļ dienas un laika. Kas tad ir neplāns? Tikai darbs, protams, tikai strādājot, tas samazinās jūsu nemīgu. 30 minūtes varbūt viss pasaulē pieejamais laiks, kas nepieciešams, lai atrisinātu problēmu, ja jūs esat ļoti fokusēts, ļoti koncentrēties. Un pats svarīgākais ir, ka jūs iesākat. Ja? Es sāku. Pirmais, kas jums ir jāsaliek neplānā, ir iepriekš paredzēts laiks, kā piemēram ēdienreizes, miegs, tikšanās, pusdienas. Tad viss, kas jums jau ir paredzēts. Brokastis, ja jūs paskatīties šeit piemērā, gulēšana, rīta, rozma, ceļš uz darbu, ja? Tad tas ir pirmais, kas tiek saliks neplāna. Otrs, tāda nākamais solis, brīvais laiks, atpūta, lasīšana, socializēšanās, sporta aktivitātes, tātad viss, kas atkal pārējās, kas jūsu nedēļā iet, tas viss jāsaliek tajā neplānā iekšā. Ģīmeni, bērni, viss, par darbu es vēl nerunāju.
Tātad viss, viss jāsaliek nirvānā, kas ir ārpus darba. Darbs vēl nav sācis. Kāpēc? Tas ir svarīgi. Tāpēc, ka bieži mēs nenovērtējam īstenībā, cik aizņemti mēs nedēļas laikā esam ārpus darba. Mēs bieži nenovērtējam, kas ir tie visi mūsu pienākumi vai saistības vai tās lietas, ko mēs gribam ārpus darba. Un tad mēs sākam plānot nevis no projektiem, uzdevumiem un darbiem. Tad bieži saka, neplānu saka, jūs sākat no otra galva. Jo bieži cilvēkiem pārteikums, ka, nu, viņiem, ka viņi to visu sāraks, ka viņiem nav 20, kad tur beigās var sanākt 48 stundas dienaktī, mēs 24. Ja? Jo, un tikai... Un kaut kādu laiks ceļā nodarbības ir kādas mācības, kas jums ir tad viss, kas ārpus darba. To jūs saliekat vispirms tajā grafikā. Un tos darbu uzdevums un visu jūs liekat iekšā tajā neplānā. Tikai pēc tam, kad esat pabeiguši vismaz vienu 30 minūšu kvalitatīvu darbu sesiju. Ko tas nozīmē? Aldors saka, ka mums 30 minūtes, tas ļoti koncentrēta darba, no kura mēs neatraujamies, ir viss, kas mums vajag. Viņš ir pietiekoši fokusēts, koncentrēts, un mēs 30 minūtes, mēs koncentrēt strādājam uz kaut kādu uzdevumu, kaut kādu darbu. Mēs nedrīkstam atraukties šīs 30 minūtes, jo mēs ieliekam 30 minūtes iefiksējiem neplānā, tikai tad, ja tās bija 30 minūtes un nemazāk. Ja jūs kāds atrāp tās 30 minūtes, tad tas tā kā mums nepārtraukt šīs 30 minūšu sesiju. Bet ko tas dod? Tas nenozīmē, ka katru dienu 1-30 minūtes. Bet ko tas dod šīs 30 minūtes? Ja mēs koncentrējamies tikai uz darbu, mēs zinām, ka 30 minūtes mēs tikai darām, mēs ļoti daudz izvēlēs varam izdarīt. Bet ja mēs sākam sev, mēs strādāsim 4 stundas, kur sākās šī problēma, jo vilcināšanos 4 stundas ir daudz, un tas liekas neiespēja. 30 minūtes, kā jums liekas 30 minūtes, jūs varat nepārtraukt nostāvēt? Lielākā daļa. Koncentrēt. 30 minūtes. Pastāv iespēja 30 minūtes būt nepārtrauktīgi kā vadītāji. Var. 30 minūtes var. Koncentrēt vilcināties. Koncentrēt, nu, tās jau tā vispēlē. Kas notiek tālāk? Tajā brīdī, ja es esmu tos 30 minūtes nostrādājis, es sev varu atalgot ar pārtraukumu vai nomainīt uz citu daudz patīkamu manu uzdevumu. Bet es saku sev, ka šīs 30 minūtes es strādāšu piemēram pie šī uzdevuma. Viss 30 minūtes. Pēc 30 minūtēm es sev ieķeksēju, es ielieku neplānāto bloku, kad es strādāju 30 minūtes, un tad es varu darīt citu darbu uzdevumu. Varbūt patīkumā. Vai es aizdēju pēc kafijas, jo es 30 minūtes es izpētu. Tas nenozīmē, ka tev dienas laikā tikai viens 30 minūtes, bet tā ir atkal kā 30. Bet tas ir tāds treniņš, tie bloki iet 30 minūtēm, tad ir kaut kāds, kaut kāds maiņa vai kaut kāds pārtraukums. Tas ir tas, ko Aldors saka, lai pārvarētu to, varbūt to, ka viss sagūst visu. Kāpēc viņš vai viņa izvēlējās 30 minūtes? Kāds man pamats? Viņš saka, ka psiholoģiski tas, ir, nu, tas laiks ir pilnīgi saspiests un pietiekošs. Un tad, kad tu uztrenējies koncentrēties uz to, tad tas šī treniņa, saka, ja divas nedēļas ar to strādāt, daudz lietas izmaiņās uz tevs. Ja, un tu iemācies ļoti koncentrēti tajā brīdī un darboties uz to. Plus vēl 30 minūtes ir, nu, viņš nav liels termiņš, jo, ja tu pateiksi 2 stundas vai stundu, tad tev jau tur atpusē kā vadītāji droši vien tur visu klauvē un visu grib. 30 minūtes ir periods, ko mēs varam runāt. Mēs varam 30 minūtes. Telefons, zvanus, visu. Ne, tu nepārklausi. Vienkārši 30 minūtes koncentrējies tikai uz to darbu. Ja? Un, protams, es varu sev apsveikt, es varu sev paslāvēt, ka man izdevās tās 30 minūtes. Cik ir arī 30 minūtes? Es to vēlu! Jā. Nu, redzi, tas, ko autors pēc dažādām piemēriem stāstu, tad, protams, ir cilvēki, kas tik ļoti vilcinās, ka viņi sāk ar to, ka 30 minūtes dienu viņi koncentrētu strādu. Šo es varētu pamēt. Pārējo laikā atalgo. Te, nu, piemēram, viņam bija viens cilvēks, jo viņš pats ir psihologs un to
tūkstošiem cilvēku, viņš saka, nu, viens, kas